Nu pat Parīzē noslēgušās olimpiskās spēles, kur mūsu sportisti piepildīja savus sapņus. Tikmēr ceļā uz panākumiem un iespējams jau nākamajām olimpiskajām spēlēm dodas 15 gadus vecā ogrēnieta Ailita. Viņa ar trampelīnu lecēja jau no 5 gadu vecuma un neraugoties uz lielajiem izaicinājumiem, šobrīd ir labākā trampelīnu lecēja Baltijā. Sāk nodarboties ar šo sporta veidu, Ailitu iedvesmoja māsa. Māsai ļoti gribējās ar viņu nodarboties un viņa aizgāja. Un tad pēc gada es skatos, cik daudz viņa ir medaļu un kausu, un man tāds, es arī tā gribu. Viņa panāca to, ka viņa pašlaik ir labākā Baltijā. No 5 gadu vecuma, kad viņa mēģināja nostāvēt uz tām lielajām slēpēm un valdīt viņas, nu jau ir leciena pa 90 metru jau uz trampolīniem. Kā dzīst Ailita, viņa vairs nespēja iedomāties dzīvi bez tramplīna lekšanas, lai gan tomēr reizēm bailes esot, brīdis, ko viņa pati dēvē par lidojumu, esot īpaši. Tā ir dažu sekundžu brīdis, kas ir ļoti aizraujoši. Kad es atlicos, pats interesantākais, es vispār neko nedzirdu. Es ārpusējos faktors nedzirdu. Es dzirdu tikai, kas man ir domās. Un tad, kad es jūtu šo gaisa pilvenu, kā es varu lidot, tas ir neaprakstāms sajūta. Tomēr, lai kā gribētos praktizēt iemaņas un piedalīties sacensībās, to apgrūtina inventāra ierobežotās iespējas, kā arī infrastruktūra, stāsta Ailitas trenere. Lielākais izaicinājums, protams, ir infrastruktūra Latvijā, principā tās neesamība, tas, ka mums sanāk ļoti daudz ceļot apkārt pa pasauli, lai mēs uzlektu to lecienu skaitu, kas ir nepieciešams, jo, kā jūs saprotat, tad sporta veids nav vienkāršs. Tā ir lidošana, principā ar slēpēm pie kājām. Sākam no paša mazumiņa, no braukšana pa kalniņu un aiziet ar vien lielāks tramplīns, lielāks trampīns, jo uzreiz no lielā pavisam arī nevienu nelaiž. Šobrīd Ailita trenējas kopā ar Slovenijas komandu, kas ir labākā pasaulē. Un kā dzīvi sportistas trenere, treniņi vairs nenozīmē tikai prasmju pilnveidošanu, bet nu jau sasniegt izcilību un piedalīties augsta mēroga sacensībās. Tas, diemžēl, vainagojas arī ar lielākiem izdevumiem. Un pašlaik mēs esam uzsākuši pūļa finansējuma kampaņu Ailitai, mājaslapā Go Get Funding. Esam sākuši vākt finansējumu. Tas bija diezgan grūts, smags lēmums, jo lūgt, jūs zinat, vienmēr ir grūti. Bet es ticu, ka cilvēkiem patīk palīdzēt, un mēs spēsim savākt šo finansējumu, lai Ailitai izdotos piepildīt savus sapņus startēt olimpiādē. Šobrīd treneri un Ailita cer iegūt nepieciešamo finansējumu un tad jau mēģināt piepildīt Ailitas sapni – piedalīties Francijas olimpiskajās spēlēs 2030. Emīlija Anspaka, Kristaps Dravenieks, Vidzemes televīzija.